Šodien aprit 96 gadi, kopš apšaudes laikā bojā gāja leģendārais Latvijas pulkvedis Oskars Kalpaks. Tas notika pie Saldus novada Zirņa pagasta Airītēm. Tur 1919. Gada 6. Martā vācu latviešu apvienoto spēku uzbrukums lielniekiem izvērtās traģisks, jo karavīriem neatpazīstot vienam otru, sākās nejauša apšaudes starp latviešu rotām un vācu bataljonu. Šodien Airītēs un arī pie Oskara Kalpaka pieminekļa Rīgā esplanādē notiks piemiņas pasākumi. Tajos piedalīsies gan Nacionālo bruņoto spēku vadība, gan aizsardzības ministrs Raimonds Vejonis, ar kuru šobrīd esam sazinājušies. Labrīt, Vejoņkungs! Labrīt! Labrīt! Vejoņkungs, kāpēc ir būtiski godināt Oskara Kalpaka piemiņu? Nu, pirmkārt, mums jau jāatcerās tas, ka Oskars Kalpaks ir mūsu pirmais Latvijas armijas nacionālais komandieris, pirmais pulkvedis, un patiesībā viņš ļoti uzskatāmi pierāda, ka savu ticību valstī, kas ir apvienota ar drosmīgu, izlēmīgu rīcību, tas var būt izšķirīgs tieši to, lai saglabātu Latvijas valsti. Un man liekas, ka mūs tomēr ir jāatjauno šī vēsturiskā atmiņa un nācijas lepnums, jo mūsu karavīri tai laikā cīnījās apstākļos, kad valsts bija izpostīta Pirmajā pasaules karā, kad bija jācīnās pret boļševikiem, viņu propagandu, tā laika propagandas ietekmi uz tā laika politiķiem. Patiesībā tie bija zināmā mērā tādi hibrīdkara apstākļi, par ko mēs runājam pašlaik. Bet arī tad bija mūsējiem sabiedroti igauņi poļi, un tāpēc tas ir mūsu lepnums, un par to mums ir jāatceras. Runājot par šo vēsturiskās atmiņas atjaunošanu, kāds tad ir mūsu patriotisms šobrīd jūsuprāt, un cik gatavi esam aizstāvēt savu Latviju? Nu, mūsu patriotisms ir, manuprāt, pietiekam augsts, un to pierāda kaut vai pagājušā gada notikumi, kas bija Krimā, ir turpinās Ukrainā, ka Latvijas cilvēki ir gatavi iestāties zemesardzē un gatavi aizstāvēt savu valsti, un aizsardzības ministrija veica pagājušā gadā socioloģisko aptauju un dažādiem griezumiem vērtēt, cik cilvēki ir gatavi iesaistīties valsts aizsardzībā un ko domā par valsts aizsardzību. Un jāsaka tā, ka nu, vairāk aptuveni 60% vīriešu, kas ir latviešu valodā runā, ir gatavi ar ieročiem doties aizstāvēt valsti. Arī tie, kas ģimenēs runā krievu valodā, 40% ir gatavi doties aizstāvēt savu valsti, pat nepilsoņi ir gatavi doties, viena trešdeļa no nepilsoņiem gatava doties aizstāvēt Latviju. Tas nozīmē, ka Latvija visiem šiem cilvēkiem un arī varbūt tiem, kas neparādā šajās aptaujās kā pozitīvi, nu tomēr Latvija ir viņu un mūsu dzimtene, un šī dzimtenes mīlestība nav vajadzīga nekāda pase, bet cilvēki tiešām gatavi savu valstu aizstāvēt, un šeit patiesībā nu, tas ir vēl viens apliecinājums tam, ka Krievijas propaganda ir melīga, un ka tomēr mūsu sabiedrība nav tik sašķelta vai gļēvulīga, kā tas tiek pasniegts brīžiem. Pēdējās trīs dienas Ķipseles izstāžu kompleksā ir notikusi ļoti plaša starpparlamentārā konference, kurā tika spriest gan par kopējo drošības politiku, gan par citām aktualitātēm. Sakiet, būtiskākie secinājumi, kas no šīs te konferences ir gūti? Man, protams, nav bijusi iespēja piedalīties visā konferencē, un vakardien es piedalījos sesijā, kas bija veltīta tieši Eiropas Savienības un NATO sadarbībai jaunajos drošības izaicinājumos Eiropā. Bet konferences tēmas ir ļoti aktuālas, jo šodien turpināsies diskusijas, kā Eiropas parlamentārieši saprot, piemēram, hibrīdkaru, kā vajadzētu rīkoties hibrīdkara draudos. Un, manuprāt, kas ir būtiski ar šādas konferences rīkošanu, ka ne tikai speciālisti diskutē, bet arī parlamentārieši runā par drošības jautājumiem, jo daudzi lēmumi tieši parlamentos jāpieņem. Un arī vakardien uzrunājot parlamentāriešus, es aicināju tomēr visu Eiropas Savienības valstu parlamentāriešiem domāt un strādāt pie tā, lai visas Eiropas Savienības valstis palielinātu aizsardzības budžetu, jo tas ir ļoti būtiski nepieciešams, lai stiprinātu kopējās Eiropas Savienības spējas, lai mēs stiprinātu kopējās NATO spējas, jo tikai kopā strādājot mēs būsim spēcīgāki par jebkuru agresoru.